Vietnē Mana balss ir iesniegta iniciatīva par cilvēku cienīgu dzīvi visiem pensionāriem. Gan pareklamēšu, gan pakritizēšu. Iniciatīvas ir laba lieta, ejam parakstīties, lai sabiedrībā būtu diskusija. Tomēr teikšu, ka konkrēti šai iniciatīvai ir jārāda skaitlis, cik vajag naudas. Tas ir aprēķināms, pensionāru skaits ir zināms, reizinam ar dotācijas summu, reizinam ar 12 mēnešiem un iegūstam papildus vajadzīgo naudas summu. Zinot, cik saspringti iepriekšējos gados meklēja naudu savlaicīgai pensiju izmaksai, kā arī zinot, cik grūti katru gadu notiek pensiju indeksācija, rodas mūžīgais jautājums, kur tad to naudu ņemt. Vienīgā atbilde – neiedot kādam citam. Mērķis ir cēls, bet ar to vien nepietiek. Ir jādefinē nepieciešamās summas un avots. Es domāju, ka neviens nebūtu pret, ka pensionāri saņemtu cienījamas pensijas. Tikai līdz šim neviens nespēja paskaidrot, kā to panākt.